Šogad, tātad iepriekšējā 2007. gadu, mēs esam beiguši ar ļoti negatīvu patēriņa cenu indeksu līmeni, tātad, ko mēs saucam par inflācijas līmeni, un 12 mēnešu cenu izmaiņas ir 14,1%, kas, protams, ļoti negatīvs indikators mūsu valsts ekonomikai. Šo gala rezultātu galvenokārt ir ietekmējušas cenu izmaiņas, tie lielākie, nozīmīgākie negatīvie ietekmētāji ir divas grupas, tātad pārtiks preču un dzērienu cenu palielinājums un arī visi maksājumi, kas ir saistīti ar mājokļu uzturēšanu, tātad maksājumi par enerģiju, mājokļu uzturēšanu un ūdens apgāde, atkritumu savākšana, elektroenerģija un tam līdzīgi. Runājot par nākošo, jeb šo gadu, būtu pārslēgties uzreiz, tad ir šobrīd mūsu rīcībā esoša informācija arī rāda to, kad, un arī izskanējis jau daudzos dokumentos un presē, ka cenu palielinājums būs arī dažādiem enerģijas veidiem, gāzei, degvielai, elektroenerģijai, plus arī zināms ir par tabaku. Tad ir arī sadārdzinās transporta pakalpojumi, tad maksa par braucienu pasažieru transportā. Tad vērtējot pēc iepriekšējā gada mūsu svara struktūras, tad iegūstam to, ka varētu būt šo mums zināmo veidu ietekme kaut kur pietuvināt 5%, un tad rēķinot šo netiešo vai sekundāro ietekme, kur šobrīd nav iespējams novērtēt gala rezultātu, varētu būt šie otri 5%, tad varētu arī pievienoties tai prognozē, ka varētu gada laikā palielināties patēriņa cenu indeks kaut kur par 10%.